Re! Viss ēters ir te! Pēdējo nedēļu vēsie un lietainie laikapstākļi ogaudzētājiem rāši nebojā, jo karstuma vilnis, kas jūnijā bija jūtams Latvijā, bija saudzējoši īs. Ja lietus turpināsies, tas gan bojās ogu kvalitāti. Tomēr audzētāji atzīst, ka pat labam ir tipiski Latvijas vasaras laikapstākļi, kas sola labu ražas gadu. Talsu novada zemnieku saimniecība Maskuģinieki divi ir viena no retajiem vasaras aveņu audzētājiem Latvijā, jo tās prasa lielu roku darbu, kam ne visi vairs gatavi. Šobrīd saimniecība svin 20. Jubilēju ar pirmo ogu festivālu Vandzenē, taču to iztraucēja pamatīgs lietus. Tāpat tas pirmo reizi saimniecības vēsturē par nedēļu aizkavējas raža. Ja lietus turpināsies, tas mainīs arī ogu kvalitāti. Tā nav tirgus prece vairs. Ja viņas kļūst tāds plankumains, rētains, tur, kur uzspīd pilītu ūdens un ja uzspīd saule, viņa ir kā spogulis, viņa apdedzina viņu. Un tad paliek tāda rētiņa, tad tāda plankumaina tāvena paliek. Protams, arī viņi nenogatavojās vairs tā. Lai ogas nepaliktu uz lauka, saimniecība samazina apjomus, audzē tik, cik spēj nolasīt un pārdot. Ogas, ko pabojā lietus, ģimene pārstrādā sulās, bieziņos un saldumos. Protams, lai sagatavot, tas ir atkal darbs. Visizdevīgāk, protams, ir pārdot svaigas, skaistas, lielas ogas un saldas. Bet nu, tā ir alternatīva, lai neiet raža zudumā. Kamēr daudzi zemiņu sezonu jau noslēguši sielu, Beko to vēl turpina, lasot pēdējo šķirni malvīna. Audzētāji gan atzīst, ka liekā mitruma dēļ katra trešā oga uz lauka jau sabojājusies. Ko mēs tagad tur izmainām mūsu lasīšanas tehnoloģijā? Nu, lasam drusku pazaļākas ogas, ja, teiksim, kuras teiksim, tad pusotra dienu laikā nogatavinām viņu paši desētavās. Ja. Līdz ar to mēs kaut nedaudz drusku samazinām to puvi. Pērn Lubeko uz lauka palika puse no ražas, bet šis gads ir salīdzinoši labāks, tas tāpēc, ka karstuma vilnis bija salīdzinoši īsāks. Un arī šobrīd uz nākamajām dienām, kuras sola bez lietus, audzētājs skatās cerīgi. Kaut mazliet nolasīt ir vairāk nekā nekas. Arī Latvijas augļu un dārzeņu tirgotāju asociācija novērojusi, ka ražas būs labas, bet cenu kāpums vienalga neizbēgams. Šīs izmaksas, novākšanas, transporta izmaksas, šī raža būs jau novākta ar lielām izmaksām, kas zemniekiem ir visu jau šo gadu, sākot no gada sākuma, būvmateriāli, koks, degviela, elektrība, gāze, viss tas sumējās un saliekot, visticamāk zemnieks saliekot to visu Excel tabulā redzēs, ka cena ir augstāka. Cik ļoti celsies cenas, šobrīd grūti prognozēt, bet Uldis Jaunzemes norāda, ka no gada sākuma augļiem un dārziņiem jau ir 12,4% sadārdzinājums. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevecis, TV9 pakalni.